Daugavpilī gadiem ilgi netraucēti darbojies pedofils. Rebaltika žurnālisti secinājuši, ka pietiekam vērību nav pievērsusi ne policija, ne pedofila kaimiņi, ne arī skola, kur viņš meklēja savus upurus. Seksuāla vardarbība, bērnu pornogrāfijas izgatavošana un nepilngadīgo iesaistīšana. To visu inkriminēja 1978. Gadā dzimušajam daugavpilietim Pāvelam Kasperovičam. Vīrietis tika aizturēts pērnā gada nogalē un drīz pēc tam Daugavpils cietumā izdarīja pašnāvību. Taču notikušais atklāja, cik ilgi un cik brīvi pedofils varēja noziedzīgi darboties. Turpina Odita Krenberga. Pornogrāfiski kadri ar 10 līdz 14 gadīgiem zēniem. Foto un video izgatavoti 6 gadu garumā. 100 failu sūtījumā apkopotus Rebaltika žurnālistiem tos nodev kāds anonīms avots. Un tad sākās tas stāsts, kurā ar katru jaunu dienu tev iestājas stāvoklis. Nē, šitā nevar būt. Nē, šitā nevar būt tāds šoks pēc šoka. Žurnālisti vērsās policijā un vēlāk noskaidrojās, ka Daugavpils policisti pedofilu iepriekš bija palaiduši garām, kaut būtu varējuši izķert. Vīrietis jau iepriekš bija notiesāts par nepilngadīgā seksuālu izmantošanu un par to sēdējis Daugavpils cietumā. Taču izcietis sodu viņš varēja justies pilnīgi brīvs, jo likumā bija caurums, tikai gadu vēlāk tika ieviesta obligāta prasība pēc šādiem noziegumiem iziet probāciju. Tomēr signāli par viņu policijai Daugavpilī pienāca vismaz divreiz. 2017. Gadā par uzmākšanos kādam 9-gadīgam zēnam pie sporta skolas, un policija sabiedrība par to toreiz neinformēja, kaut gan bija noskaidrojusi, ka tas ir tieši Pāvels Kasperovičs. Sporta skolas trenažieru zāli par maksu var apmeklēt jebkurš, pedofils to arī izmantoja. Un par to policijai tika ziņots arī 2019. Gadā. Dēls gāja uz volejbola skolas treniņiem. Šis vīrietis tur pie viņa pienāca, prasīja, ar ko nodarbojas, kādi nākotnes plāni, ko grib darīt. Tajos treniņos arī iepazinās un sāka viņu aicināt ciemos. Cik saprotu, viņš tur bija nevienu reizi vien. Tas nācis gaismā kādu dienu, kad māte dēlam piezvanīja un izrādījās, ka tieši tobrīd zēns atradās pedofila dzīvoklī. Viņš saka, es esmu pie drauga dzīvoklī. Prasu, cik draugam gadu? Tāds kā tu? Atbild, nē. Prasu tālāk, vecāks? Jā. Prasu, cik? 20? Nē. Saku, kā tētis? Nē. Saku, pavisam vecs? Dēls saka, jā. Prasu, ko darāt? Viņš, spēlējam videospēles. Tad teicu, savāc mantas un ārā no turienes, ātri. Zēns gan stāstīja, ka vīrietis neko ļaunu nav darījis, tikai apskāvis viņu. Tomēr bērna tēvs uzrakstīja iesniegumu Daugavpils policijai, taču tā atteicās ierosināt kriminālu procesu un par notikušo pat nepabrīdināja sporta skolu. Policija nesot varējusi saskatīt noziegumu sastāvu. Tā viņa nonāk tādā burtā lokā. Mēs nevarējām pierādīt, ka tur ir noziedzīgs nodarījums, jo mums nebija pierādījumu, bet pierādījums, jo tu vari iegūt tikai ierosinu procesu, ja tu vari pārmeklēt māju, ja tu vari savākt telefonus un tā tālāk. Tā kā viņiem bija iespēja divreiz viņu apturēt, ja viņi būtu rūpīgāk skatījušies. Tagad policija vēl pēta nu jau mirušā pedofīla datoru un citus viņa saziņas kanālus. Par cietušajiem ir atzīti 3 zēni, bet policijas rīcībā ir fotogrāfijas ar lielāku skaitu bērnu. Cik patiesībā vērienīgi viņš darbojies nav zināms, un tas ir iemesls, kādēļ Rebaltika žurnālisti nolēma atklāt Pāvela Kasperoviča vārdu, cerot, ka upuri vēl pieteiksies, un to gaida arī policija. Ņemot vērā, ka šobrīd ir šī lieta, respektīvi svaigā lieta ir nonākusi plašsaziņu līdzekļos, ja kādi vecāki izlasot par šiem notikumiem, vai bērni, kuri daži jau ir kļuvuši pieauguši, vēlas griezties policijā un pastāstīt par notikušo. Lūdzu, griežaties! Valsts policijas priekšnieks Armands Rūks pat labam atrodoties komandējumā, tādēļ valsts policijas vadība ne savu, ne Daugavpils policistu rīcību notikušajā nekomentē. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.